Sergejs Maksimovs no Latgales partijas pirms 2,5 gadiem par balvu novada domas priekšsēdētāju kļuva ar visu deputātu atbalstu. Šodien viņa krēsls gan sašķobījies. Es tomēr aicinātu Sergeju uzņemties atbildību un nolikt domas priekšsēdētāju amatu, ņemot vērā to, kādā situācijā mēs esam nogājuši. Pašvaldībai trūks naudas, nāksies aizņemties, atlaist darbiniekus un slēgt skolas, bet vairāki deputāti pauž pārliecību, ka šie plāni nav izdiskutēti. Šodien pieņemtajā budžetā iezīmēti 32 miljoni eiro ieņēmumos un 35 miljoni eiro izdevumos. Deficīts ir, bet ne tik liels kā sākotnēji lēsts. Tiesa budžets sastādīts paredzot, ka tiks veiktas reformas un pieprasot aizņēmumus. Finanšu ministrijā norāda, ka šī pašvaldība paredzējusi 3,48 miljonus eiro aizdevumos. Uz budžeta pieņemšanas mirkli vajadzēja būt šiem gan rīkojumiem, ja nepieciešams arī domes lēmumiem, kas stiprinātu šos budžetā ierakstītos skaitļus. Šobrīd tas ir godavārds. Ir nepieciešamas reformas struktūrālās, kā teikt, pa visu perimetru. Tas ir pilnīgi neizbēgami, bet mēs nezinām īsti, kādas viņas tik, kā viņas tiks veiktas. Struktūrālās reformas nozīmē pašvaldības darbinieku atlaišanu. Cik tieši domas priekšsēdētājs nevar pateikt. Vai man tas saraksts ir jāiedot, vai tomēr izpildu varai? Un šeit šobrīd atsevišķi, ka deputāti ir tā vadījuši arī savu nodu, pasakot to, es būšu labais kā vadītājs un izpildu direktori būs sliktā, kurā tā visu cilvēku samazina. Es nepiektoju šādiem pārvaldības principam. Savukārt tiem, kas paliks strādāt, pienākumi būs jāizpilda 4 darba dienās. Tas nozīmē par 20% mazākas algas. Tas gan vēl ir neizskatīts priekšlikums, kuru vismaz pagaidām neatbalsta arī, piemēram, deputāte, kas kopumā par budžetu balsoja par. Viss šita ažiotāža ir bijis saistīta ar mēģinājumu mani noņemt. Nekāda cita pamata tam nav. Šī situācija ir ļoti līdzīga 19 Latvijas pašvaldībās. Gan finanšu, gan pašvaldību ministri bažas par balvu noda finanšu stabilitāti nav pauduši. No amata Maksimovs vismaz šodien neatkāpās. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.